Re, viss ēters ir te! Šodien prestižajā starptautiskajā Leipcigas dokumentālo un animācijas filmu festivālā pirmizrādi piedzīvos latviešu režisors Astris Zoldneris dokumentālā filma Melleņu gari. Filma rāda romu tautas mutvārdu kultūru. Scenārija autors Rons Rosenbergs no Šveices, operators un producents ir Kaspars Braķis, bet vairāk stāsta žurnāliste Ilze Strenga. Melleņu gari, režisors Astris Zoldneris, dokumentālā īsfilma ir poetisks stāsts par romu ģimeni, kura Sabils un Talstu mežos lasa ogas. Romi ar to nodarbojās jau 500 gadus Latvijā aptuveni, jo ir kaut kādas tiešām raksta par to jau ļoti sen, ka viņi ir Latvijā un viņi jau lasa ogas. Jā, un viņi arī, kas ir varbūt arī savādāk nekā, kad latvieši arī lasa ogas, bet tie mūsu varoņi tiešām arī paliek mežā pa nakti un dzīvo tur tādā, tā kā nometnē. Filmas intriga – romu piedzīvotie spoku stāsti, kuras filmas varoņi stāsta savā dzimtajā valodā. Daugi spoki nenapen būt, bet tad ir. Pēc tām visām intonācijām var redzēt, ka runājot savā valodā, cilvēks jūtās daudz brīvāks. Un tā arī ir kaut kāds, tomēr tas autentisms daudz vairāk atklājās, ja cilvēks runā savā valodā. Tie varoņi, viņi paši īpatni, katram savus putnus, katram savu tādu noskaņu iekšējā. Tur bija tāda, kam ir tas stiprāks raksturs. Tur bija dažas tādas lietas, ko varbūt mēs nekad dzīvē arī nekad nebūtu gribējuši, teiksim, saņemt. Un tas tā arī notikās. Un tas arī ir mūsu tagad kopīgs iegūmus. Lai ogu lasītājus satikt, esot bijis kārtīgi jāpapūlas, jo tā nemaz ogu vietas netiekot atklātas. Filmas veidotājiem bija jābūt gataviem, ka viņš nāksies mežā arī pamatīgi pameklēt. Man kā piedzīvojums arī ļoti patika tas, ka nestoties uz to skrupulozo plānošanu un visu filmēšanas grupu, viss ekipējums, un tad mēs dodamies pie saviem varoņiem. Un tad trešās dienas pusdienlaikā mēs viņus atrodam. Tik nelielā teritorijā tas cilvēks var būt brīvs kā putnas gaisā. Un viņš tiešām, viņš ir pret tevi atvērts un labestīgs, bet viņš tur nesaka, kur viņš tur ir. Šodien Melleņu gari svin pasaules pirmizrāda prestižajā Leipcigas festivālā, kuram ir vairāk nekā 60 gadu vēsture. Latvijā filmas pirmizrāda iecerēta nākamgadu, un tā notikšot mežā pie filmas varoņiem. Ilze Strenga, Jānis Katlaps, Latvijas televīzija.